tas ir gods, lepnums pārstāvēt savu valsti. Un es domāju, daļai tas arī ir kā pienākums. Ja tev aicina, tad es uzskatu, ka ir jābrauc. Pirmkārt, tas ir liels gods būt izlases kapteinim. Tas ir mans bijis viens no sapņiem, jau kopš es sāku spēlēt vispār basketbolu. Un prieks, ka beidzot esmu tur nokļuvis. Un mainījies ir tas, ka varbūt vēl vairāk ir jābūt kā piemēram, vēl vairāk ir jābūt tā kā katru dienu gatavam. Un tās dienas varbūt, kad nezinu, ka ir grūtāk vai kad gadās spēlētājiem, ka treniņā varbūt neesi līdz galam savācies, tad man kā kapteinim vienkārši nedrīkst tās dienas būt. Man jābūt vienmēr pa 100%, varbūt pat vairāk. Un ja kādam gadās tā diena, tad jāpavalk viņu līdzi. Emocijas noteikti ir daudz, daudz dziļākas nekā spēlējot klubā, jo tomēr tu spēlē kopā ar saviem draugiem un latviešiem kā tādiem, un klubā tomēr tas ir tavs vairāk kā darbs. Izlases tomēr ir, tu pārstāv savu valsti. Zinot to, cik grūti ir profesionālam basketbolistam vispār ar draugu būšanu, jo mēs tomēr esam 9 mēnešus prom no mājām, tad mūsu draudzība ir viena no tām, kas ir saglabājusies jau no U18 laikiem. Un, protams, labāk ir draugi nekā, ka nav vispār, un varbūt viņi ir mazāk, bet tas noteikti ir īpaši. Pirmkārt, vajag forši, ka mēs tik ilgi esam kopā un jau no 18 laikiem principā esam kopā bieži dienu dienā, ja tā var teikt. Un tas, ka arī izlasē visu tos gadus, tā ķīmija laukumā ir super viegli spēlēt. Un mēs zinām, ko katrs no mums darīs un mums nevajag nekādas baigās sadarbības. Mēs vienkārši varam spēlēt basīt un izbaudīt. Un, protams, tas, ka draudzība ir ārpus laukuma, tas arī palīdz laukumā. Saku, nevajag nevienam, ka neviens neapvainosies, nedusmosies uz otru, kaut kas nesanāks, vai vienmēr viens otru atbalstīsim. Nu, mēs cenšamies spēlēt pēc iespējas ātrāk. Līdz šim varbūt mēs spēlējām tādu lēnāku basketbolu, tādu pragmatiskāku, bet tagad ir tā, ka treneris grib, lai mēs daudz kustinam bumbu un skrienam un cenšamies izmantot tā teikt to mūsu jaunību. Mums daudz jauni spēlētāji, tā kā liek viņam skriet. To pārliecību, ko viņš dod spēlētājiem, viņš neierobežo mani, viņš ļauj spēlēt tā, kā man patīk spēlēt. Kaut kā mums tā ķīmija ir labi izveidojušies, un cerēsim, ka tas turpinās. Es domāju, uz mums pašiem būtu vairāk jākoncentrējās uz mūsu spēli un mūsu izpildījumu laukumā, ne tik daudz uz citiem skatīties. Es domāju, tas būs pats galvenais un noteicošais. Tā kā mēs paši spēlējam labi, un tad arī rezultāts būs labs. Gan mums, gan skatītājiem.